Jā, bet nu pie arī kādas vēl ar lieldienām saistītas tēmas. Ar jautu olu krāsošanu bērnu smiekliem tās meklējot un klusuma mirkli apmeklējot baznīcu. Lieldienas parasti ir brīdis, kad visa ģimene var sapulcēties kopā un uz brīdi aizmirst par ikdienas rutīnu. Tā teikt, vienkārši pievērsties pašām svarīgākajām mūsu dzīves vērtībām. Jā, turklāt šie reliģiskajās tradīcijās balstītie svētki šķiet katru gadu spēj uz vienas nots noskaņot visu sabiedrību. Par to, kas īpaši svarīgs tieši lieldienās, runāsim ar Rīgas Krusta evaņģēliska luteriskās draudzes mācītāju Ivaru Jēkabsonu. Labrīt! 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 Vai cilvēki mūsdienās apzinās lieldienu nozīmi, vai tās vairāk ir vienkārši tādas brīvdienas? Kā jūs to redzat? Es esmu bijis pārsteigts, ka ir cilvēki, piemēram, vienā pagastā, kas dzīvo desmitiem gadu, un kad es iebraucu tajā pilsētiņā un jautāju, kur šeit ir baznīca, viņi saka, vai šeit vispār ir baznīca. Un var tā būt, ka tu staigā, tu sagaidi pavasari, pat krāso olas, bet nezinu to saturu un bieži vien tiešām neapzinās. Bet no otras puses man šķiet, ka šobrīd informācijas laikā un laikmetā, kad pat dažādi veidi kanāliem nāk iekšā tās ziņas par kristīgām vēstīm, tad parasti aizvien vairāk jau zina, ka tas ir saistīts ar baznīcas to galveno vēsti par Jēzu Kristu, par viņa nāvi, augšām celšanos. Vai baznīcā ir vairāk apmeklētāju šajā laikā? Es teiktu, ka jā, vismaz tāda ir mana pieredze. Katrā ziņā krīzes apstākļi nevienmēr ir tie, kas iztukšo baznīcas, bet otrādi, jo šī dziļākā dzīves jēgas, šie stiprākie pamati, mainīgajos apstākļos, ekonomiskajos un tā tālāk, viņi ieraug to, ka te baznīcā ir kaut kas, kas var palīdzēt tikt galā ar ciešanām un iegūt cerību. Šie tādi nozīmīgi svētki, tādi salgrieži pagāniskajās tradīcijās, patiesībā arī baznīcā ļoti bieži ir, nu, kā jūs arī minējāt, ir šis cilvēku pieplūdums. Kādēļ tā, kādēļ mēs apstājamies un padomājam par šīm garīgajām vērtībām tikai tādos nozīmīgākos brīžos? Man būtu grūti atbildēt katra cilvēka vietā, bet es redzu to, ka tajos brīžos cilvēki vēlas kaut ko citu, kaut ko dziļāku. Es saprotu, ka var gadīties, ka tā ir kaut kāda aiziešana it kā prom no tās ikdienas rutīnas. Tajā pašā laikā es redzu to, ka īstenībā tā kristīgā vēsts jau nav aiziešana, bet taisni otrādi padziļināšana. Un vismaz reizi vai divreiz gadā ir vērts padomāt par nāves un augšām celšanās mistēriju. Cilvēki atcerās, pateicoties arī informācijai, kas ienāk, viņi sajūta aicinājumu, ka šajās brīvdienās vismaz tagad ir goda lieta saistīt savu ticību, kas mantot no vecākiem vai kādreiz kristībā saņemt, ka to varētu kopt. Kā jūs prāt izjust to lieldienu prieku, ja īsti negribās iet uz baznīcu? Tas ir interesanti, ka lieldienas tiek pieskaņotas arī dabas cikliem. Ja? Pēc pilnmēnes viņa tiek iekārtoti, kā tur kopš seniem laikiem tas tradīcijā ir, tāpēc tās lieldienas mainās. Un vienmēr tas ir saistīts arī ar pavasari. Tik daudzi dabas pavasara, tā saucamie brīnumi, patiesībā stāst arī netiešā veidā lieldienu vēsti. No seniem tekstiem lieldienas ir bijušas jau jāsvin tieši pavasarī. Un tādēļ taurenes, kas izšķiļas no kūniņas vai arī sniegs, kas ir nokusis un uzauga atkal jauna zaļa zāle, ziedi plaukst. Tāpat saule, kas uzspīd pāri visām tam mūsu drēgnumam, tie visi ir tādi simboli. Kā jūs teiktu, kā kopumā, teiksim, kas ir tās svarīgākās lietas, ko aprunāt ģimenes lokā šajos svētkos, ko stāstīt bērniem? Bērni ir interesanta lieta, jo viņiem vajag piedzīvojumu bieži vien, un tas nav tikai tā nostāstīt kādas vēsturiskas faktus, jo es nenoliekšu, ka Kristus nāve un augšām celšanās ir saistīta ar vēsturi, pat neticamu, bet vēsturi. Es savas bērnības lieldienas atceros, ka vēl tā saucamajā padomju laikā, kad lieldienas kristīgā veidā vispār bija aizliegtas, nu, jeb nomāktas, tas man saistījās ar olu krāsošanu. Un es īsti tā arī nekad nesapratu, kāds tam ir vispār sakars un vai vispār ir sakars. Un es redzu, ka, piemēram, šīs bērnu tradīcijas ar pasākumiem, olām, zaķiem un tā tālāk, es redzu, ka tam ir tāds
tāds aiz matiem gandrīz pievilkts tāds sakars ar kristīgo vēstu, jo, piemēram, Bībelē kristiešu svētajos rakstos nu, nav nekāda norāda, ka tur vajadzētu obligāti tur krāsot. Es zinu tikai, ka pirmbaznītas vēsturē ir virkne stāsti un nostāsti. Man grūti izsekot, cik tas ir vēsturiski, bet kāds no valdniekiem ir savulaik saņēmis dāvanā olu kā tā dzīvības vai mūžības simbolu, jo ola ar savu formu ir tāds tā, kaut kas līdzīgs bumbai, bezgalībai un dzīvību, kas nes sevī. Un viņš saka, Kristus augšām celšanās, nu, tas ir tikpat neiespējami, kā ja šī baltā ola būtu sarkana un esot noticis tāds brīnums. Ja? Vai arī citas stāsts, arī stāsts, kur kāda sieva nesusi un pie krusta tur asinis tikušas uz tām olām. Un no tā laika par šo vēstu, par Kristus ciešanām un arī par augšām celšanos, par šīm neiespējamām lietām stāsta šīs tradīcijas. Un bērniem tas ir interesanti. Bet jā, daļa no tā lieldienu prieka droši vien arī ir tie sīkuči nojaukuši. Līdz alkoņiem ar krāsām, vecāki, netīri, pusmāja sajaukta. Un ja tajā visā notikuma virknē ja, nepārspīlējušies lietas, nepadarot to visu par kaut kādu maģiju, tad ir iespēja arī parunāties par to, kāpēc, kas te notiek, par ko mēs te svinam. Protams, kristīgā kritika, tāda radikāla, ir saka, ka nu, nu nost ar visiem tādiem puspagānismiem un tā tālāk, un mēs atradīsim daudzās kristīgās ģimenēs tikai Bībeles stāstus un bieži vien nekādu olu krāsošanu un pasarg Dievs vēl šūpošanos kā līdzekli pret odiem vai arī pret miegu. Ja? Šai gadījumā visu var padarīt maģisku, kas aiziet pretī tai kristīgai vēstī, bet principā tik tālu, cik tā ir tāda veselīga vēsts, kas nu, stāsta interesantā veidā par Dieva brīnumiem, ir labi. Cik lielā mērā, teiksim, jūs teiktu, šāda saliedētība un klusa svētka ģimenē var veicināt saliedētību sabiedrībā, ko varbūt mēs šobrīd uzskatām par ļoti būtisku problēmu? Jā. Kristietība savā laikā bija pat veseli impērija vienojošu spēks, to pat valdnieki ir izmantojuši, jo redz, tā vēsts ir universāla pie visiem un visām tautām. Viņa sludina piedošanu, izlīdzināšanos un mieru. Un šai gadījumā, es domāju, ka Latvijas sabiedrībā mēs esam īstenībā labs piemērs, kad kristīgās konfesijas var svinēt vienu un to pašu. Un tas, tur, kur ir nacionālais sadalījums vai politiskais sadalījums, tad tajā baznīcas pat starpkonfesionālā telpā zūd un ir iespēja atrast vismaz tādus elementus, kas lielās līnijās vieno mūs un ļauj būt vienā sabiedrībā. Ko jūs novēlētu Latvijas sabiedrībai lieldienās? Prieku. Nevis tādu prieku, kas kaut kā mākslīgi radīts, bet kas uzspīd kā saule, kas nāk kā Dieva brīnums, bet arī to klusumu, kas ieklausās, jo aiz trokšņa, aiz visām citām trokšņainām izdarībām, var pazaudēt to lēno Dieva pieskārienu un tādēļ īstenībā lieldienas atnāk caur kluso nedēļu un novēlu visiem svētīgu šo atlikušo kluso nedēļu paskatīties uz savām ciešanām, pat saviem grēkiem un nevelti šī māju tīrīšana ir saistīta arī ar dvēseļu attīrīšanu un tad, lai tas prieks, tas dievišķais prieks ienāk tādā tīrā vietā un uzplaukst. Paldies par sarunu!